No neliela radu un draugu turnīra līdz starptautiskam mēroga sacensībām. Šādi raksturojams degumnieku starpnovadu turnīrs 64 lauciņu Dambretē, kas nu jau 4. Gadu tiek rīkots ar mērķi godināt ilgadējo Dambretes treneri Madonas pusē Jāzepu Juhņēviču. Ļoti bieži mēs cilvēkiem rīkojam piemiņas pasākumus. Bet tā un ienāca prātā, ka varbūt nevajag gaidīt piemiņas brīžus, bet mēs varam godināt vēl cilvēku dzīvam esot. Doma par turnīru saistībā ar trenera 70. Dzimšanas dienu radusies viņa bērniem un Ošupes pagasta pārvaldē, kur sava trenera gaitas degumnieku skolā viņš uzsācis tālajā 1978. Gadā. Es sāku skolēnus mācīt. Man bija tikai otrā klasē, Dambretē. Nu, tad es, kā saka, biju spiesis pats mācīties, jo mani skolnieki sāk apspēlēt. Tad vairs man nebija labi. Tad es sāku mācīties no grāmatām to, ko vajag. Un tad, kā saka, tiku līdzmeistar ar kandidātam šodien jau. Dambreti, kura tiek raksturota kā prātu asinoša izturību un uzmanību trenējoša spēle, gadu gaitā pie trenera apgūši neskaitāmi daudz bērnu. Ja vieni beidz skolu, nāk nākošie. Un tā katru gadu kaut ko pa 14. Un daudz, man daudz audzēkņu. Un tā jau pat šodien te ir daudz man audzēkņi. Un viena no labākajiem, ar ko mēs braucam, tas ir Apiņa Dzintars, priedniecājīga. Nu, žēl, nav vēl divu priedniecis, Dainas un Vijas, arī abas divu māsas, nu, visas trīs spēļa ļoti labi. Starp 84 turnīra dalībniekiem arī citi Jāzepa Juhņēviča bijuši audzēkņi, kā arī Dambretes elite, kas mērojusi ceļu no dažādām Latvijas vietām un kaimiņu republikām. Ko gads, to lielāka konkurence un aizvien vairāk dalībnieku. Baltkrievija, Igaunija, Lietuva, Latvija. Tad viņš ir ļoti liels starptautiskas turnīrs. Te ir ļoti spēcīgs sastāvs. Te ir lielmeistari, meistari. Sastāvs ir ļoti stiprs. Es pat domāju, ka viņš sastāv ziņā pat, es domāju, stiprāks nekā Latvijas čempionāts. Šis te konkrētais turnīrs. Es redzēju, cik arī dalībnieki daudz ir. Ja? Un, tā kā te ir, mēs pateikt, pat varbūt viens no spēcīgākām sacensībām Latvijā gada laikā. Kura sāre, sārem salā, tur arī notiek šāda tipa. Un arī sabrauc arī no blakus valstīm. Praktiski es domāju, ka tagad varētu būt divi tādi, tātad Sāremā salā un šis te degumnieku pagastā. Kā uzsver dalībnieki, Dambrete tā saucamajos padomju laikos valstiskā līmenī tika daudz augstāk novērtēta un finansiāli atbalstīta, motivējot sportistus dalībai arī ārpus valsts. Tagad mums, teiksim, brīvās ekonomikas apstākļos valsts palīdz sportveidiem, bet tie ir daži sportveidi. Lai būtu Latvija atpazīstama pasaulē, un tādi sportveidi, kā varbūt šaks un dambrete, ja, nu, viņi mazāk. Ir arī, kad nu finansē, bet tas ir tiešām tad jābūt Eiropas čempionātā vai pasaules čempionātā kaut kur trīniekā. Taču kā uzsver trenera dēls Maigonis Juhņēvičs, kurš pats savulaik 13 gadu vecumā kļuvis par Baltijas čempionu, neālaš tikai balvas un iespēja apceļot pasauli ir tā spēcīgākā motivācija. Šeit ir dambretisti no kaimiņu zemēm, kas pat pārstāv pasaules līmeni, Eiropas čempionātus, pasaules čempionātus. Es domāju, ka tas ir vairāk gandarījums, jo šeit jebkurš no tiem varbūt pat 35-40 ir pretendents pa pirmo trīnieku. Ja nu viņam vienkārši nesavedās spēle, tad sanāk tā kā sanāk. Pēc sacensībām degumniekos, kas aizritēja pēc Šveices sistēmas 11 kārtās, organizatori teica milzu paldies Dambretes attīstības biedrībai, Madonas novada pašvaldībai, Ošupes pagasta pārvaldei un novadu uzņēmējiem, jo līdz ar kausiem un medaļām spēlētāju rokās gūla arī novadā ražotā produkta. Продолжение